Katra komanda saņem darba burtnīcu, kurā ir 22 dažādi uzdevumi, un tad Kuldīgas vecpilsētā var sākties īstas dārgumu medības. Spēles nosaukums ir Atrodiet vienredzi Kuldīgā, un tā ir jauns kultūrtūras un produkts, ko izstrādājusi biedrība Dabas spēku aģentūra. Pilsētas spēle tiek rīkota projekta Dzīvojam ar kultūras mantojumu, jeb Live Harry ietvaros. Šis te lielais projekts, kas nosaucās Dzīvojam ar kultūras mantojumu, pārredz, ka projekta ietvaros mēs izstrādāsim jaunus turismu produktus, kas tiks veidot, izmantojot Kuldīgas vecpilsētas pamatu un īpašās vērtības. Darba burtnīca tāda spēle, tāds materiāls, kurš būs pieejams trīs valodās, un tātad latviešu valodā, angļu valodā un krievu valodā. Un šodien ir tas atklāšanas pasākums, bet pēc tam, pēc šīs atklāšanas pasākuma norises, materiāls būs pieejams turisma aktīvās informācijas centrā, šeit pat Rāclaukumā, un varēs saņemt šo te darbu uzdevumu. Un pēc tam, kad šis te uzdevums ir izpildīts, tad ir aicināti dalībnieki atnākt atkal uz turismu centru un saņemt pārsteiguma balviņas. Šī te darba burtnīciņa ir bez atlīdzības un arī pārsteiguma balviņa ir bez atlīdzības. To mēs tā kā esam izgatavojuši projekta ietvaros. Tā galvenā mērķa auditorija ir tās ģimenes ar bērniem, kuras ir iebraukušas Kuldīgā. Un mums bieži tiek pārmests, ka Kuldīgā ģimenēm ar bērniem nav ko darīt, ka mums vajag ūdens parkus izveidot vai tam līdzīgas lietas. Un tad mēs tā kā pārstāvam to viedokli, ka katrā pilsētā nav. Nav jābūt ūdens parkam, bet ka Kuldīgā varētu tā kā iepazīst cenas ēkas, un mēs ar šo te spēli gribam apliecināt, ka tas nav mazāk interesanti, ka tas ir tikpat interesanti. Darba burtnīcā var gan rēķināt, gan zīmēt, gan minēt vārdus. Lai to izveidotu, autori paši daudz ciešāk ielūkojušās vecpilsētas dažādos sīkumos un detaļās. Tie ir paši aktuālākie, kas ir Kuldīgā pieejami kā turisma apskats objekti. Caur tādu interesantu prizmu bērnam saprotamu, un sākot jau no Rāclaukuma, varbūt tāds detaļs, kur netik bieži vienmēr turists pievērsīs uzmanību, vai arī vietējais iedzīvotājs, kā mūsu pumpīši, ūdens pumpīši senie, kā mūsu stendera krodziņš, kur kas kādreiz tur ir atradies, ne visi to zinās, un kur ir gadskaitļi ēkām, kurās viņi ir būvēti, kādi ir interesanti lodziņi, piemēram, sinagogai, ar cik lapiņām, un Kuldīgas iedzīvotājs pats paskrien tam steigā garām un to pat nav ievērojis, bet bērniem caur šo spēli, caur šo uzdevumu risināšanu, caur burtiem, caur skaitļiem, caur zīmēšanu, visi šie uzdevumi būs atrisināmi. Un viņi nav tik sarežģīti, lai mazais skolnieks viņus nepamanītu un neieraudzītu, bet viņi visi ir mums katru dienu acu priekšā. Kā tad tas ir šitā? Uz saki, kur izliet no Aleksa. Jā, rekur. Pirmie spēles iemēģinātāji bija Kuldīgas pirmskolas un sākumskolas vecuma bērni. Kopā ar skolotājiem viņi devās iepazīt visas pieturas. Man īstenībā bērniem ļoti patīk, jo viņi saka, ko es te tik ilgi neesmu bijis, es šito nemaz neesmu redzējis. Un bieži vien varbūt tajā mūsu ikdienas steigā bērni kopā ar vecākiem vai vien paši, nu viņi neizsteigā tās vietas. Un šī ir tā iespēja, ka to var izdarīt un vēl pēc tam ļoti interesantā veidā. Šeit var visu kaut ko izpētīt. Piemēram, kas tev jau ir izdarījis izpētīt? Man patīk, kā varēja zīmēt pumpīti. Man patīk šajā spēlē aiziet pie katrām pieturām. Mums jādara. Mums? Jā. Tagad būs zivis jāskait. Kur? Uz tilta laternām. Kuldīgas alternatīvā sākumskola šai spēlē piedalījās ar vairākām komandām, kuru vadīšanā piedalījās arī bērnu vecāki. Interesanti, jā. Daudz lietas arī tādas, kuras es pats nebiju zinājis, tagad uzzināju. Tā darbība notiekas kopā ar bērniem. Uzdevumi ir netik sarežģīti, kā viņi ir interesanti, jā, un ko var pildīt gan vecāki, gan arī bērni. Man ļoti patīk, jo svaigā gaisā var pavadīt ārā. Un kopā ar ģimeni un bērniem. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir tāda iespēja dot. Viss ir brīnišķīgi, jā. Tā sakārtos arī mazajiem ir priekšā parādīts, kādā tādā kārtībā, lai iet. Viss jau ir it kā priekšā pateikts, bet mums ir arī iespēja aizskriet uz otru pusi, lai kaut kur atdalītos no citiem un būtu mēs. Un mums vēl ir tas, ka mēs esam visa klase piedalāmies, nevis tikai viena komanda no klases. Mēs ar vecākiem kopā. Manas domas ir, kad viņas kad viņa būs ļoti forša un tāda
staigājoši, kur var staigāt un meklēt lapiņas. Jāpiebilst, ka veicot dalībnieku vērtēšanu netika ņemts vērā spēles izpildes ātrums, bet gan radošums, rūpība un uzmanība uzdevuma izpildē. Atklāšanas pasākumā piedalījās arī UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas pārstāve. Pateicoties Vecpilsētas īpašajām vēsturiskajām liecībām, 2011. Gadā Kuldīgas Vecpilsēta Glazdainās Ventas upes krastā tika iekļauta UNESCO pasaules mantojuma Latvijas sarakstā. Spēles materiāli no 29. Māja būs pieejami Kuldīgas aktīvās atpūtas centrā darba laikā, turpat varēs saņemt arī balvas. Atliek tikai uzvilkt ērtus apavus un kopā ar ģimeni piedalīties. Nedaudz pačukstēsim priekšā, ka vienredzes, kurš ir iekļauts arī spēles nosaukumā, paslēpies vērādītājā uz senākās Kuldīgas kokdzīvojumās mājas jumta baznīcas ielā. Baiba Podniece, Jau Benefelda, Alans Peršvicis, Skrundas televīzija.